Sveicināti! Es esmu Vairvīķa Freiberga un piedalos simtgades projektā Gadsimta albums. Man tika prasīts, kāda bilde, kāds fotoattēls būtu manai sirdī it īpaši nozīmīgs simtgades kontekstā. Man šķiet, ka tā bija manā gadījumā atvadīšanās no tautas, kas spontāni izvērsās ārkārtīgi aizkustinoši 2007. Gada vasarā, kad es beidzu savus divus termiņus un nostrādāju 8 gadus kā Latvijas prezidenti. Bet Saeimā man sakot savu pēdējo runu, Saeimas priekšsēdētājs man pat nepateica paldies par uzrunu, nepateica paldies par kalpošanu Latvijai un ar Dievu un uz redzēšanos, bet vienkārši teica, tagad mēs pārējām uz dienas kārtības otro punktu. Ļaudis to redzēja tieši raidē televīzijā, bija daudz, kas bija sašutuši par to attieksmi. Un tika norganizēta absolūti spontāna brīvprātīgo akcija, kur tika sūtīta ziedi uz Dainu kalnu, lai no manas atvadītos kā prezidents. Un tur izveidījās milzīga saule ar milzīgi gariem stariem, jo no visas Latvijas plūda visu nakti un brīvprātīgie salika šo saulīti Dainu kalnā. Par to man, ka tauta, man tieši personīgi un katrs ar savu ziediņu un sirsnīgi pateicās, par to būšu mūžam pateicīgi, un tas man, manās acīs visas manas ieguldītās pūles vairāk nekā atmaksāja. Es aicinu jebkuru, kas tagad domā par mūsu simtgadi, pārlapot savu ģimenes albumu un padomāt par to, kas jūsu dzīvē bijis īpaši nozīmīgs, kaut kas, kas īpaši skaists, ko der atcerēties un ar to dalīties ar visiem mums pārējiem. Lai jums labi veicās!